Короче, приветствуй, блед. Šodien šeit spēlē geto. Nu, короче, jā, te geto. Un kāds ir... Oh, es pat nezinu, ka viņas ir tik ļoti sprākstāšas. Karš, kāds šodien ir plāns? Vienkārši šodien būs mazais games. Šeit ir ļoti nice mape. Turpināšu, protams, dūmu. Bet vienkārši pastāstīšu ar pār turpmākajiem plāniem. Man bija tipa turpmākie plāni. Jogas bija. Man bija turpmākie plāni. Es nolādēju tā kā Sims, jā, tā, okay, tas nav tā kā riktīgi, o, ķipa, jā, jā, ķipa, tur riktīgi krūti, jā. Bet man viņš agrāk bija, un es biju domājis, ka nebūtu tik krūti, vienkārši uztaisīju kaut kādas Sims epizodes, tur tā kā riktīgi es agrāk skatījos, tur kaut kāds, ķipa, YouTubers, Lime, kaut kā es neatceros, kā viņu sauc, jā. Bet, ķipa, tas YouTubers tā kā taisīja Sims gameplay. Tur viņš bija sačinījis, bet es atkal rīktīgi daudz laika aizņem, so es nezinu, kā tas viss izdosies un kā tas viss aizies, he? Oh, shit. Bet, nu, kurš redzējis par to Sims, he? Man ir vēl citas spēles, kuras arī, tipa, ir ok pie... Viņš pat nešauj uz augšu? Interesanti. Nē, kurš man ir vēl citas arī spēles, kuras var vienkārši spēlēt, kuras es nolādēju, tur ir tā kā survivals, kaut kādā, tā kā tu esi uz salas izskritis, ja, un tur var ķipa būvēt un izdzīvot, bet, protams, tas viss aizņem ļoti daudz laika. Tagad man ir tā kā jauns shifts darbā, so es īstenībā nezinu, tu redzēsi, kā īstenībā... Oh, the fuck is going on? Es nezinu, kā tas viss noizies, tipa, kā tas viss tipa notiks un tā, ja, bet... Protams, gamings aizņem daudz laika, un ja tas kaut ko grib tur izdīt un tā. Un tad vēl Vigoram nāk arī... fuck! Un tad vēl Vigoram nāk arī updates. So, es nezinu. So, man it kā pagaidām ir normāls nets. Es aiziešu straukšā pārvaldīšu, kas ir bija. Un pagaidām ir normāls nets, ja it kā pieslēgs, nezinu, kamēr vajag citi tur viņi neizmantoja. Es te viens spēlēju. Tas nemaz tik daudz... Megabitus neaizņem, so var normāli ierekordot. Man tā vismaz šķiet. Bet redzēs, kā tas viss notiks un kā tas viss tur, kur viņš būs. Yeah, yeah, that's right. Vienkārši man ir vēl pāris. Kas ir pa jaunu Xbox? Tur bija tā ķipa jaunā spēle. Tur ķipa bija ķipa tā spēle, ja, un es domāju, varbūt viņi tipa nolādēt uz jaunu Xbox, ja vajadzēs pirkt un tā tālāk. Bet ko es izdomāju, kad īstenībā nē, man vēl te daudz ko spēlēt, un es vēl gribu pāris epizodes uztaisīt. Bet kas ir, manuprāt, pagaidām svarīgākais? Tas ir iziet to dūmu. Jo vienu brīdi viņu riktīgi negribēja spēlēt, man jau bija apnicis, bet nu... Ok, šitā jau ir otrā epizode. Un tā kā otrais čapteris dūmam. Ko es arī domāju vēl? Varbūt atsevišķi. Kaut kāds, es nezinu, kā es to īstenībā varētu iemontēt, bet laikam nekādīgi. Man vienkārši jāsāk kaut kādu latviešu raidījumu skatīties. Bet tam atkal man nav laika, man īsti nav laika baigi tā kā skatīties kaut kādus latviešu raidījumus vai latviešu valodā izglītoties. Karš īsti nekam nav laika, bet es īsti nezinu, kaut kā es gribu tā kā visus tā kā vienā tenī te... salikt iekšā vienā kopā, lai man tas viss izdotos un viss būtu normāli, bet īsti nezinu. Gan jau laiks ies un tad jau redzēs, kā man tas viss notiks un ko es ištukošu, un ko es izdomāšu ar šo visu pasākumu. Un, nē, nu karš redzēs, kā būs. So, līdz tam tāda standarta doma ir vienkārši pabeigt to dūmu. Tad vēl būs pāris Vigor gameplay. Es pēc darba tagad vienkārši varbūt varētu mēģināt izbrīvēt kaut kādu laiku. Bet redzēs, cik ilgi un kā jau arī vienmēr viss nenotiek. Tā kā vienādi, zini. Citreiz var uzspēlēt, citreiz gribās, citreiz galīgi ēd, zini. Man vēl gribās arī pakačāties, tad vēl varbūt jādomā tiesības. Tur man vēl palika braukšana daļa koronas. Neko nevarēja normāli izbraukt. Bet redzēs, kā lietas ies. Bet tā, par to Simsu. Bet tas bija riktīgi sen. Un tad vēl es varbūt gribu tā kā Minecrafta, bet zin, kas ir Minecraft epizodēm.
Es biju domājis, ka es arī varbūt tipa Minecraft epizodes taisīšu, bet tam būs jāatrod čista atkal jauna mapa. Es gribu tā kā atrast jaunu karti. Un tad tanī jaunajā kartē. Un tad tanī jaunajā kartē. Ui, šeit man parasti nav skābekļi, man nepatīk rītī. Un, nu, pīsies, nu. Nu jā, un tad kraši jaunajā kartē Minecraftā. Tad, kad es dabūšu... nē, kad es uztaisīšu jaunu karti. Tad es varētu tā kā kaut kādas mazas, tā kā... Kaut kādus adventurus taisīt, zini? Tas nebūtu tik sūdīgi un ka, kur kaņu lēkā, the fuck. Nē, kaut kādas adventures Minecraftā un tā. Neko ļoti traku, tā kā neko riktīgi, kur ir... Fuck, man šķiet šitais būs. Un es nesaglabāju. Nē, uz otru pusi bija. Kretīns. Nē, karš kaut kādas mazas adventures Minecraftā. Es neiebilstu šeit skābeklis. Nē, es negribu šeit čekrēties. Man īstenībā baigi nepatīk ārā bez skābekļa. Kaut kādu... Es negribu baigi kavēt laiku. Sols tur nesaskulā. Nā, kaut kāda Minecraft adventure. Nebūtu sūdīgi, bet es zinu, Minecraftā ir ļoti laikietilbīgs process. Oh, šis čuvāks dzīvs? Labdien. Ok. Man viņu nogalināt, vai nē, jo viņam varētu būt PDAs. Es domāju, ka es viņu nenogalināšu šodien, jūtos labs. Kaut vai īstenībā gribētos viņu nogalināt ar viņu PDA, bet nu... Ai, labi, nē, es viņu šodien pataupīšu šo. Ok, paldies, vecīti. Es tev atļaužu dzīvot. Šito gadu nenogalina. So... Nu jā, tas ir par tām epizodēm. Man jānogriež bišķi klusāk mans. Hec. Ja es austiņām esmu minimāli klusāk pagriezis, jo spēlēju minimāli skaļāk. Kaut vai īstenībā spēlē viņš ir... Ja es skatos savu video streamu, tad spēle ir daudzreiz klusāka. Mans austiņām ir diezgan skaļāk sanāk. Jo klusāk es zaustiņām spēlēju, jo mazāk man traumē ārā tās skaņas. So es parasti rīktīgi klusu vienkārši nogriežu. So G. Nē, ir karš plāni, ko tipa spēlēt. Un tā. Bet tad redzēs, kā es aizies, jo es tā kādu brīdi vispār nespēlēju Xbox, man nebija laika. Un arī dēļ tā internetu, jo riktīgi lagoju. Es netās kaut kādu lagājumu pasākumu spēlēt, kaut ko tur mēģināt iekļauties. Čibūrļu! Man to vajag. Es gribu tā kā, lai ir riktīgi forši, tā kā experience, zini, varētu iespēlēt iegēmot. Saistībā uz kaut kādiem video kamerām. Man agrāk bija tā kā vēl tā video kamera. Tā kā zini, ir rekorders, bet tas bija sen, un es neko tādu nelikšu, jo man nav normāls softvers. Man PC riktīgi lago, so tas nav variants. Skaidrs, labi neko. Skaidrs, kā es ātrāk varu izvilkt kaut kādus atsevišķus ieročus. Jā, labi, neko. Nu jā, tas nav varam, bet redzēs, kā viss notiksies. Man vajag PDA čiku šeit. Tas ir šitais, gan jā. Kā tas no kuriens izlec? Varbūt no augšs. Bet, ku? Nē, kurš kaut kā tā es īstrīmā nezinu. Ir plāni, es vēl pāris spēles nopirku kaut kā tur House Rebuilderi, vai kā viņu sauc? Kaut kāds House Rebuilders. Likās tīri inšīgs, bet...
Nē, tad man vajadzēs ammunition locks. Šeit ir diezgan daudz vēl dzīves. Nā. Nā, man vajadzēs šito pastīties. Kur mans telefons? Nā, karš, es nezinu, kā es esmu priekš, bet man ir ģipa domas, kad... Sorry. Nā, ir pāris idejas. Gribētos, bet atkal zini, ja tu to visu gribi izdarīt, tad tev atkal vajag ieguldīt laiku geimošanā un tad ir visā pašā pasākumā, kā ar pats svarīgākais ir nevis tikai geimot, bet arī tā kā, ja tu gribi to darīt, tā kā, kad tev tā ieinteresē, zini, kad tu to gribi darīt. Ja tu prosti dari to, prosti lai izdarīt, tad riktīgi ļim garšu papis laiku. 1, 3, 4 un 3, 1, 3, 4, abiem 1, 3, 4, nu jā, so, tev redzēs, kāda būs tā gribēšana, kā tas viss, kā gribēsies, tev redzēs, bet, nu, ķipa, gribētos jau tā riktīgi kruti, bet, zin, nevienmēr sanāk tā, kā gribas, so, kā sanāks, tā sanāks, tev redzēs, kā sanāks. Te... Nav... Zin kā es īstenībā ar šo runāšanu kaut kā ierunāju, kad... Es pat neatceros, no kurienes es nācu. Es neatceros, kurienes es eju. Nē, ar šeien. Es galīgi neatceros, vispār izzūmoju ārā. Vienkārši izzūmoju smadzeni. Nē, vienkārši izzūmoja mana galva. Jo šeit nāk tie briesmoji, tev gan jau te jāiet. Te nekā nav nā. Tie neizsistās, ne? Damage? Nē. Nav. Bet tik toksiski zaļš. Seksīgi. Jā, karš pārbaudīju, vai man mikrofons nav nomutāts. So, tīri nice game. Es vienkārši zinu, ko varu pateikt, ka ja nebūtu dēļ rekorda, ja nebūtu dēļ šitā rekordinga, es nemaz šito spēli nespēlētu, jo viņi ir minimāli bailīgi un tad, kad es runāju, tas tā kā novirza man prātu no šitā visa bullshit. Visnībā es bez rekordinga nemaz nevarētu viņu paspēlēt, būtu bišķi mīzīgi. Nē, jau gan jau, ka varētu, zini, bet ar rekordu, kad spēlē, ir daudzreiz tā kā... Es gribēju izšaut, kamēr izvēlējies ierodas, pasties tāds laiks pagāja. Nē, kamēr tu runā un ieraksti, ir netika ļoti bailīgi. Bet es redzēšu, kā viss šitais notiks. Tīri nice, tā kā mapas dizains un tā. Šitais tīri nice, pasties. Tipa, tagad man ir nice, bet tā īstenībā es nerekordot, es būtu īpīgi samīs. Es nemaz nespēlēšu to. Viš, Nu, tīri foršas tās. To es nedrīkstu spridzināt. Tik skai... tie zirnei klīši. Nē, tur kaut kas uzsmāks. A, viņš tīri nais viņu sašau. Nē, pie tām mucām. Nu, karš tā... Es nezinu kā. Es gribēju vienkārši dūmu paspēlēt, un dūmas tāpat tās jāaiziet. Es arī gribēju paspēlēt Doom, bet man vēl ir arī citas spēles, un tev redzēs, kā tas viss aizies. Tā visa doma. Tie visi plāni. Kā tas viss notiks, es nezinu. Bet redzēs. 14 minūtes. Es īstenībā tīri tālu, manuprāt, tiku. Par šām 14 minūtēm. Cargo transport. Klausies. Bioloģiskie iz...
bioloģiskie, organiskie, bioloģiskie, nezinu kā lai pasaka. Man nodrāta kaut kādas valodas zināšanas latviešu valodā. Tas ir šitais čovēks. Garš granātas mest. Viņš ir ātrs. Tas ir kaut kāds boss. Kaut kāds boss viņš izstās. Karā. Šitais bija labs un labi trāpējums. Šis tā kā tāds izveicīgs tāds. Kur es iekritu? 83, viņš tam neroja tik daudz, bet... Man jau likās, ka viņš nomier ar to šāvi. Tāds bija labs. Varbūt viņu liek... kā tieši... Ā, nepaga? Nē? O! Tieši šito man vajadzēja. Jēj! Tagad viņš šito jūt. Kamēr es esmu. To gan viņš jūt. Labi, ka es iedomājos par to sirdi. Es jau nezinu, cik es... Ir. Give me power. Tas bija labs. Tā sirds īstenībā. Bet es bez tā sirds arī būtu viņu paņēmis. Bet labi, ka es atcerējos. So... Kas notiek. Nē, es domāju par šito bioloģiskie izdzimteņi, nē, bioloģiskie, es nezinu īstenībā, kā to varētu nosaukt, bioloģiskais, es nezinu, ir kaut kāds vārš tam, bioloģiskais izkārnījums. Nē, kurš kaut kas ar bioloģisko, manuprāt, saistīts. Bioloģiskais iz... Es nezinu, iz... Bioloģiskais... Īstenībā vajadzētu nofuķēt... Uzprasīt... Spēļu... Grupā... Jau... Kroč... Vai man nolagoja? Es gribēju uzprasīt WhatsApp grupā, bet man telefons čotu nolagoja. The fuck? Bet īstenībā kaut kāds pielo... Es gribēju... Paga... Kāpēc man viņš nolagoja? Ai, the fuck, man vienkārši tagad svaig... Kāpēc tu vispār ir Day Air Survivals šitā? Oh, gee...
atvainojos par šo mazo laika kāju. Labi, ka špisam tālāk, sorry, tas nebija smieklīgi. Nu, vienkārši īsti galva nav iekšā reisā. Tāpēc, kad es kaut ko kroču uz savu telefonu gribēju čakrēties, bet nekas aizmirsīšu par to. Bioloģiskais... bioloģijas... Es īsti nezinu, kā varētu nosaukt. Es nemaz neierekordoju, tāpēc, kad es biju pārāk, un tas jau bija reāli viģīgi, ka beigās man kaut ko WhatsApps nopisās tieši īstajā laikā, kad nu kaut ko vajadzēja reāli. Tas viss stūbi. Tagad viņš aizies. Jā, lol, bļa. Fuck that. Ai, gan jau vēl... If you're hearing this, listen to me. You must get the artifact to Delta Labs by using the Phobos experimental teleporter near your position. I have the information from Dr. Cloud, and the only way to end this is to bring that teleporter online and transfer to Delta. The artifact can be destroyed by taking it over to... Sim, viņš šau galvā caur. Krač, man vajag artefaktu atpakaļ uz Delta labiem. Slējā neie... O, tur kaut kas slējā ir. Ko tu tu vari? Bazooka. Ok. Krač, ko es varu izdarīt? Man īstībā jābeidz vidīgs, ja es viņu šodien gribu ar uploadot. Es nevaru baigi ilgos vidīgus taisīt, jo man rītā ir uz darbus. Es domāju, man tā kā gulēt ar vajag zini. So... No... Citas ķēles. Ui, šitie čuvāki. Es pirmo... A, nē, es ar vienu viņš starp imīdarnu. Ai, šis te neapēlē. Tāpēc man varbūt šis tā būtu nepatīk. Bet uz tā bossa tas bija labs ierodas. Nu, taču. Kas te notiek? Labdien. Atvainojos par nelegālu ielaušanos jūsu jaukajā miteklī. Bet es jau vēl joprojām domā par to bioloģiskais... bioloģiskais iz... izriet, iz... huizina. Kaut kas ir pieloģi. Es čisti... Nē. Ai, labi. Es... Fuck. Fuck, no muguras. Tā nedrīkst darīt, tu mani biedē. Saprot? Biedēt nav labi. Es visnībā spēlēšu to spēlē, nenopītos. Nu, nē, es vienkārši spēlēju viņu tā kā iziet un... Bet ir chill. Nē, o... Tas nav bailīgi. Redzis atkal iekad. Jo tu ilgāk klausies šitnī huiņā, jo bailīgāk ir. Nu, nē, kroč, es šito beidzu, kroč, te bija geto. Nē, es pārāk iezūmojos iekšā tenī huiņā. Ja tu pārāk iezūmojies viņā iekšā, tad pizdā vienkārši ir. Tad tev mozga aiziet uz to, un tu jau saproti, ka nu nebūs labi. Šitāds ir tās belīgās vietas. Nē, es jau pārāk... Nu, nē, man to nevajag. Karočs, es šeit beidzu viņu. Nu, nav jau tā, ka bļai, bļa, fuck that, bļa. Jā, bļa. Bļa. Bļa, zaipalma. Man besi ārā, es negribēju tur iet. Kāds prikols, tāpēc, ka tā fona troksnes ir tas riktīgi. Viņš tā kā aizrauj to golvu.
Man to nevajag, man jābeidz vidīgs. So... Pēc kam rītas darbs vēl grib aplaudot šo vidīgu, tas arī aizims laiku, so... Bet tu jau redzēsi, kā būs ar tiem pārējiem, kas man ir izdomāti, tā kā... Pārējie, visi priģieli, pārējās lietas, kuras ir izdomātas, arī redzēs, kādas epizodes sākšu taisīt arī. Bet, nu, te jau redzēs, kurš jā, kurš te bija geto. Būt vēl vien scare jump maziņo. Es kā viņam rokas iet. Nezinu, tur iet prikols vienu pēdējo mazo scare jumpiņu. Es ceru, ka es aiziešu gulēt pēc tam. Nu. Labi, pārāk. Ej. Tu dzirdi to fonu troksni? Tas nav normāli. Labi, kurš te jau bija skērčams, kurš bija geto. Šeit ir tevai kurš līdz nākamajam. Kurš? Jā, exit. Nē, nē, cancel. Save. Jā, nu nekārši vēl kamēr es aplaudošu, kamēr vēl ielikšu YouTube'ā, kamēr vēl izdomāšu, kas pa bioloģisko bija. Bioloģiskais. Dzimtenis. Nu nē, tas nav. Nē, tas bija kaut kāds savādāks, labāks nosaukums, kurš. Labi, kurš davai, tad bija geto davai. Bioloģiskais huizinkas, bļa.